Re, viss ēters ir te! Smagas operācijas, transplantācijas un asins pārliešanas nepieciešamība iepriekš nav paredzama, taču tāda ir slimnīcu ikdiena. Šajās dienās ir strauju pieaudzis slimnīcu pieprasījums pēc asins rezervēm. Donoru skaits gan nav samazinājies, taču ievērojami pieaudzis pacientu skaits, kam asinis vajadzīgas. Daudziem sāsinājušās hroniskās slimības un viņiem steigšus nepieciešama palīdzība. Šobrīd mums atkal ir jālūdz praktiski visu asins grupu donorus vēl pirms svētkiem izdarīt šo labo darbu un palīdzēt glābt dzīvības. Ik viens, kurš jūtas vesels, var nākt un ziedot asins. Iepriekš aicinām varbūt arī, lai nebūtu vilšanās vai nepatīkams pārsteigums aizpildīt šo anketu mūsu mājaslapā, kur var arī veikt tādu kontrolas mēģinājumu un paskatīties, vai var atbildēt pozitīvi uz visiem jautājumiem, kur tur tiek uzdoti. Donoru centrs arī atgādina, ka par asins ziedojumu pienākas viena apmaksāta brīvdiena, ko donors var izmantot pēc saviem ieskatiem, piemēram, pagarinot atvaļinājumu. Un, lai sasniegtu vēl vairāk cilvēku, tiek plānoti papildu izbraukumi ar donoru autobusu.